jaunā apkura sezona lielai daļai iedzīvotāji jau ir sākusies, bet tiem, kam centrāla apkura vēl nav pieslēgta, būtu pēdējais brīdis to pieslēgt, un citādāk var iznākt, ka skopais maksā divreiz. Jā, un tajā pašā laikā gribam uzsvērt, ka ietaupīt var arī apkuras sezonas laikā, bet kā to darīt prātīgi, to pastāstīs kolēģis Uldis Birziņš. Svarīgi nenokavēt ar apkuras pieslēgšanu. Lieka vilcināšanās nāks tikai par sliktu pašai ēkai un ietaupījums izpaliks. Tā skaidro dzīvokļu īpašnieku kooperatīvās sabiedrības Bāka divu priekšsēdētājs Sergejs Sidorko. Pēc vasaras sezonas ēka ir sausa un silta. Un nevajag, lai dot iespēju gaidot kaut kādu teiksim, nozīmīgu augstumu, nevajag dot iespēju mitrumu iesūcīties ēkas, jo sienas, ja sienas ir mitrus, tad pēc tam viņi ir slikti tur to siltumu. Protams, lielāko efektu siltuma ietaupīšanai dos siltināšana, vienalga vai tas ir daudz dzīvokļu nams vai privātmāja. No Sergejs Sidorkā 27 apsaimniekotiem dzīvokļu namiem 11 ir nosiltināti. Lielai daļai jau kredīti par to izmaksāti. Kur ir siltināts vidējais rēķins ar zemeku pa aptuveni pa pusi, salīdzinot ar tādu pašu māju bez siltināšanā. Kā piemēram, es savu minicālu dzīvoklī, man pagājušajā gadā 56 kvadrātmetri. Un pa visu apkvērs sezonā es samaksāju mazāk nekā 200 eiro. Pa visiem 7 mēnesi. Tiem daudz dzīvokļu namiem, kas nav siltināti, būtu ieteicams vismaz uzstādīt alokātorus. Alokātoru uzstādīšana pēc būtības nozīmē, ka ir iespēja aprēķināt uz katru dzīvokli attiecināmo siltumu patēriņu. Līdz ar to tas nodrošina iespēju katram dzīvoklim sekot līdzi gan tam, cik ir patērēts, gan arī iegūt ietaupījumu, ja ir iespēja konkrētā dzīvoklī patēriņu samazināt. Tādu tehnoloģiju mēs piemērojam jau no 99. Gada, pagājušā gadsimta jau. Un vidējas ekas siltuma rēķina samazinājums aptuveni 20%. Šeit tikai jāatceras, ka pārāk zema temperatūra miteklī nebūtu ieteicams uzturēt, jo tas var radīt paaugstināt mitrumu un sēnīšu rašanos. Liela daļa siltuma tiek zaudēta caur logiem, tāpēc būtu vērts ielikt jaunus vai arī nomainīt blīvgumijas. Vienlaikus nedrīkst aizmirst par svaigu gaisa piekļuvi. Tad noteikti daudz efektīvāk ir uz īsu brīdi atvērt logu, lai gaisa ātri apmainās, pēc tam atkal logus aizvērt, nodrošināt to, ka nav pastāvīgais ventilācijas režīms, kas varbūt bija parocīgs vasaras mēnešos. Radiators nevajadzētu aizsegt ar bieziem aizskriem, mēbelēm vai dīvāniem, tādajādi neļaujot siltumam izplatīties pa telpu. Tiem, kuri kā apkurs veidi izmanto dabasgāzi, būtu vērts pārskatīt esošos līgumus. Lietotājiem, kuri mājā pie tirgus atvēršanas nav pievērsuši uzmanību un pārslēguši līgumus, ir automātiski piemērots universālā pakalpojuma nosacījums, kas nozīmē, ka šī cena tiek pārskatīta reizi 6 mēnešos. Tātad faktiski kopš maija 6 mēneši būs pagājuši novembrī. Tas nozīmē, ka uz novembrī šāda līguma cena atkal varētu tikt pārskatīta no piegādātāja puses, ņemot vērā tos nosacījumus, pēc kādiem piegādātājs ir iegādājies gāzi. Visticamāk, gāzes cenai tagad vajadzētu būt zemākai kā pirms 6 mēnešiem, tāpēc jo īpaši ieteicams aplūkot dažādu tirgotāju piedāvātos dažādos tarifu plānus un izvēlēties sev izdevīgākos. Privātmā īpašniekiem šobrīd pieejams arī valsts atbalsts apkuras sistēmas maiņai, piemēram, uzstādot saules paneļus un siltumsūkņus. Uldis Birziņš, Igors Stāts, Latvijas televīzija.